video. Big deal. Und nachher den. Wir werden zum letzten Geschichte schuld. Ich fräse. Du möchtest da eigentlich nicht fräse. Und wackelst du, dass du denn schon den Pigries ist die bist patiri du schuld bist ich muss da matte ich sag nur das sind die übrigens nur weiß und mein nasch ich zieh das hier gut das Pigries gut das Pigries da was wird das nicht nur das Pigries da da wird ganz Pigsnick. Ja, mēs sicinājām, ka būs labi. Un tāds mīk. 20 minūtes, te. 3, 2, 3, 4, 5. Tad mēs esam galveni izturus. Tā. Tā kā. Ir apaļa. Ir apaļa. Un vienkrāsājā. Tā, nu, tā ir kā jāiet svinlēdzi, tu ikrāsēm šo. Šitādi savādā. Tā, mūzīt, tā. Tā, jāpums pakuļīt. Tā, pakuļīt ar galājumu liet. Tā, mūzīt, tas mūzīt arī. Tā, jūs gatavojās. Jāatgriek cimbi. Jāatgriek cimdi. Lai, grib. Atko, ā. Tā, jāatgriek cimdi. Jāatgriek cimdi. Tā. Auch die Brücke. Auch die. Ah, ja. Hier haben wir auch die Position. Die Brücke aus. Ja, die Brücke ist sogar. Vīlēs jau, nu kā, gādi jau pīnīmēt un dzīves. Jā, gādi jau. Tā. Ok. Jā, šobrīd tu kaut kā tepādās kaut kā. Jau trauks tempi kaut kā. Nu, 25-30 grādus. Pār to 10-15 grādus. Tas augstības vērts tā kā. Tā. Un kaut kas rakstās? Kaut kas rakstās? Tā. Vienkārši tā vajadzīt to. Jā. Viņi notāk jau. A, nē, viņi tas notāk. Ai, ai, ai. Viņi. Viņi.
video. Piekdienas jau 5 jau būs, 3-5. Es pieliku liniāls, nutīrīju tos liniāls, nu, viss tas grīts. Nu, tad nutīrīju, pieskaķoju, ka būtu tik tas pašs. Katelums pārsējas, man tā frezīte vienkārši. Kāds pēc reizē, ja pār, lai iztīrīju tā dedziņu klāt vai kā. Frezes būs jau vienkārši jāpērk ļoti daudz. Tu kaut kāds, man kās, ka... Cik es neko daudz neesmu izfrēzējis, nu jau principā tās frēzīt jau tur nefrēzējās. Kaut kā tas ir dabīgais invalējs, smilkts nekādas ikšā nav. Bet man kāds tas pats spicīt pa betonu iet, vienkārši pats spicīt pa betonu iet, viņa neāsts pats spicīt. Un tā. Vēl vajag šito galam aiziet, un tu vēl viens šuvīt. Gribēju tā, ka gribēju bez, bet, nu, te, es šuvītu, un es izdomāju, kā forši varētu nošuvēt, tā, augšā, tā, augšās tā šuvas, te ir. Šeit, kas arī beigās šuvos, es tāpēc tāds aizdoms. Tā šeit es nušuvoju. Te, es taisi kaut kā tik, te man bišķi uz augšu, šeit pus, viņš, nu, tas ir debi glinulēs, viņš tur, te, kā liks smagums klāt, nu, kaut kā ķieļais un tāds, bet pa maz, tu nezinu, kas tur jādara. Jākarse, šeit ir, tā, ciet, nu, tā. Nu, pagaidu tik pat savu gāzi. Visu to izskat. Tā. Lai būtu skaidrs. Nu, tā. Tā vienkārši tā. Tā, tādā veidā. Kaut kur, kā griež, ka tā es nogriezts. Es domāju, ka normāli. Tā, bet tā. Ne normāli, bet tāda piši. Te kā būtu, bet man kas attaisīs. Te kā redzēt, te šuvīt nevar redzēt. Nu, to savu ļoti labu saliku kopā. Bet nedomāju, ka beigās jau ir bezrīgs šuvīts. Un tādā veidā. Vienkārši varbūt tas... Kā kalpos, ja būtas, te tur, nezinu. Un tā lieta. Tā, tieši stundi, es tepat griezu. Hugo iekšā stundu pagāja, tieši pēc cīs stundu. Un es domāju, ka vēl ilgāk vajag. Vēl ilgāk, lēnāk vajag. Jo, te kaut kur vienā vietā, kur te ir, ka te. Pilipa, jā, pusi jāpīlda reklapa, jau nevšo. Jā, tu to spīdi iekšā, nu, varbūt bātri, nu, bātri pārskrēt. Nu, te kaut kur, viena te, maliņa kaut ko te ir. Te vajadzēs ar uzkrasēt no augšu rūlīti, vienkārši pirūlēt. Un tad piegriezt. Un tādu šurīt, kā redz. Redzēt ekrānu, es nezinu. Nu, tā, varbūt tu ietā skatās var redzēt. Bet ja tev skatās, nu, tā es nezināju, vai ir redzēt, grūti pateikt. Tā, un šitā viņa izstās. Neko tādā. Bet lēnāk, ietaist bišķi ilgāk. Es nūkvistu pusē apstājos. Pusē, jā, un kaut kā apstājos. Nu, ir divas tezgrījās apstājos, uzstājos un pazinīju. Es tā paši pārtraucu. Tad no otras puses pielaidu un te. Nu, ja tas saspringums liels, tas saspringums. Būtu vēl forši, bet tu būtu automātiskā padēle tam visam pasākumam. Ka to rūlīt viņš lēna kāds kaut kā griezt motori, viņš lēna griezt. Un lēna arī viņš tur likt iekšā. Kad nebūtu jāstiek, ka viņš vienmēr grēja kaut kāds motori, viņš stumt iekšā. Būtu ideāli. T
Tur vispār būtu ideāli. Tā tāds. Kaut kā tur. Dalaši tas 6 metri. Nu, 6 metri stundā. Nu, lēni tas gan. Tādā lēni, varbūt ar regulējumu ātrumu. Tiem tur tā. Vispār tā. Es te 2 minūtes jau te pļurkus vienkārši. Nu jā. Te jau pēc bēņas. Es sēžu bēņas, sēžu. Lēni jāiet. Ilgi vienā vietā es dvajā bez bēņas. Man muguri sāk sāpēt. Tam līdzīgi man krāmas sāk raukt vienkārši. Jo vajag saspringt diezgan lēni. Ir mēs šo gabalu. 10 minūtes. Tātad 10 minūtes. Bēņas vēl 10 minūtes. Viens bēņas 10 minūtes ir minumēties. Jā, tas sāk 10 minūtes, 1 metrs, 10 minūtes, tieši ar beņas, 10 minūtes. 10 minūtes vienā vietā tur tā. Un tā saspring. Tad 6 reizes paliek, 10. Varbūt bišķi ilgāk tagad vajadzētu, bišķi ilgāk vajadzētu. Es gados, ka tur tās, lai viņš spiežās, varbūt lai viņš ritīgi mīksts ir. Varbūt tempi pamēģināšu paaugstināt. Bišķi augstāk varbūt tās. Un tad redzēs. Tā. Palīdz 5 centimetri. Tāpēc nofilmēt. 5 centimetri. Tā lai. Pirmajā. Tā. Mūkūs tā. Tās te ir visu tā. Pasākumi. Es man pareizi sidoju, arī man tikko nebija neiekļu pārūt. Es tikai
skirtus un metē. Tikai šeit. Kā pilbē. Tā, es nezinu. Man te parūzes, vispār nevienu reizi neparūzes. Tā, laikam pēdējais tas ir ļoti bija satīcis, viņš nu satīcis. Nu, bija ļoti liela, tā ir redzama. Viņš ir tas ir mikroplaises sekšāk, viņš bija ļoti satīcis, un es tikai
Tas ir atgriezums. Nu, nu tā nogriezti, kad viens pusotru pilnti stās, kad gandrīz divi pilnti. Gandrīz divi, nav divi pilnti. Tiesa. Šitie vienkārši ir linulēs. Es vienkārši pateicu, esi cieti pasišas, kā varbūt tās var par to šuvīt, esi cieti šitādi. Ar tie vēl vienkārši aiztasīt cieti, pēc tam piegriezt, varbūt tā stāvot arīt. Man negribas tur silikonu laist vienkārši. Es neatgriešu silikonu, tad tā tonīte vienkārši. Šito iebukstīt, izklausot iekšā. Nu, ir kā vārti lietiski. Tad strāpīt jāizskrāpē, tur tu smilts iekšā. Tikai bija izsūkts tīrs šis gals. Tādā veidā. Un tā. Tas, cik minūtes pagāja. Pagāja. Tā. Man pazudīja. Nu, var teikt. Cik tu ilgi tu taisies iekšā. Tagad pagājas stunda. Tā šovi, jā. Vēl būs, es nogriezīšu, protams, ka paies laiks, ka man ir visāds tur tāds defektiņš pielēdis klāt. Tur visam jāpārta, visam pāri. Pēc tam tu defektiņš, ka mēs rullīt jāparullē. Bet to vēl lēnāk jālaiž. Es gribēju ātri, bet man tikpat ātras nāca, ka tās vai pat ātrāk. Vai pat, es man daudz atzīmēs, ka es ātrāk, pat lēnāk ne, bet ātrāk ielik. Vajag lēnāk vēl likt. Bet lēnāk, ka kal nevar likt, tad tā drubiņa kūst, projām kūst. Nu, tā, kuģās, nu tā, jā. Šūri kūst, tad nevar spiest, tā kaut kā iekšā. Nu, tad viši tad zemāk tenturi vajag. Un tā kā, nu, atkal, viss baigi, baigi, viss cestīts, nevar, tik vienkārši tā. Tā, tas bija pats vienīgā zāģi lāvi. Zāģi, redz, beigās atrat zāģi. Tā, būs dzirbēju, es beigšu tos. Vai viņas mērķis paņem savus. Šitādi, šitādi, ziet, šitādi. Paktulīts dēlīši piestrūvēts. To šo nevajag, bet es tā domāju, ka nu, sākumā par šo laist tādā veidā. Nu, pret tevi ir zina. Pret tevi ir zina. Un, un. Pieši tādi. Pieši pilēt uz pār. Pieši pilēt uz tā tuvāk. Iztaisnējam. Man galiņam viņam jau neesat pats štūrīši jau. Es esmu aizvietas. Ok. Kāpēc nav tas. Sildi rīt ir baigi labi, viegli griežos. Tā. Ok. Iznāk cārā, neturās viņš tur tā, neturās, tā viņš neturēsies. Es skatos, ka neturēsies tā. Nāk ārā, nāk ārā. Būs silkots vēl laži iekšā. Nē, nē, nāk, nāk ārā. Tā nesanāks. Viņš jāspiež. Tā ir tā.
Un, nu, cits ir. Tad tas sakts. Tā neiet tikšā, tur tā neiet. Tas ir fīgni, ko es tur mēģināju teikt. Tikai netīrs vēl. Tikai labus. Ja noskrāpē viss pasākums nost. Tā. Viņš palaižam. Palaižam. Tā. 5 minūtes, tā. Tā. Skatāmies, kā mums te ir. Tā šuvi. Ja biezi kārt, viņš grīžas iekšā. Ārķi tukšums ir. Tukšums ir defekts. Tukšums ir maziņš. Mas tukšumai. Šis līdās īpaši viņa gulds, nu vecais tie līdās, jauni tīmīši tie atlambos pusē, cipar, nebija tāds. Tas līdās tā milnes bies, zeles. Lekāt milnes griežas. Kad 2 minūti ārā būt. Nu, ir varbūt tās 2 minūtes. Ne, maz. Es ir izskatīts. Tā. Tā.
tu tagad ņemos 11 minūtes. Nu tā, sāna gaisa, lai tur redzētu. Bišķara, un es vēl jāstāst, kur ir kaut kāda defektiņa. Jāls kasē, nu varu ar ulīt pirulēt. Viņš vēl atļauj viņam vēl, viņš atļauj, ka te ir uz iekšu. Nē, te ieģeši, šeit ir, nav igājis maliņa, maliņa pilipus klāt. Maliņa pilipus klāt. Šeit ir, viņš spīžot, viņš pa vietu pusēs, bet pigājis. Viņš ir, nu kā šķidrs, ja uzkasē vienu pusi, tad viņš viņam pie vienas puses vairāk pilipu un otrs nepieiet. Un tā, arī kaut kāds nav pigājis pie pašas maliņas, vai arī, viņš te augstāks ir. Ir tādi defektiņi, viss jāpārēt pāri, viss jāpārēt pāri, jāskatās. Bet es tagad domāju, ne, nu, jā, pievienošu defektiņus, viss pabeigšu. Pabeigšu. Un tad es vēl izfrēzēšu to pēdējo. Tagad pūkstens ir pār pus trīs. Un varbūt paspēšu, izfrēzēšu, iztīrīšu. Un es tas izcietu. Un tā, un tā kā. Un tāda fiška. Un to defektiņas, tur tas diezgan ilgi, viss jāpāriet, jāstāst piegriešana tāda. Te kaut kāda viena puse limulēm bija pa kādu 100 mm augstāk. Laikam bišķi, nu, līmi bišķi biezāk, jo bišķi pacēlās limulēs. Viņš griežās nost vienu vietā, man tas nugriezās. Labi, kur es redzētu? Kaut kur te bija. Laika šitā laikam te. Te šī vietā te. Augstāks viņš ir. Augstāks ir. Un tā. Un te, ka šitā nekad nav aizstīsies ciet. Tas jāpieliek ciet. Te tāds maziņš caurmiņš. Tas ir iplīsums. Tas iplīsums, kas iplīs man. Un tas šis laikam tas iplīsums, kas ir. Kas ir nav aizstīsies. Tur iplīsums ir. Bet tādā ziņumā tā šo, nu, īpaši nav redzama, tā, acīs nekrīt, tā, acīs nekrīt, es domāju, ka ir normāli. Tā, es atzapu gaisu, tā, es jau beidzu darbu, vienkārši prādišu. Tā, skrāpa, tā, maliņa. Paskrāpēju, es viņu paskrāpēju. Te tā paskrāpēju. Nu, te viņa ēna tāda, viņa... Es vajadz, es paskrāpēju viens puses, otrs puses. Kaut kādu 10 mm. Tad es pats vēl būs jāpaskrāpē. Es tā skrāpīju. Ko man tas skrāpīts ir? Tikai te... Beigšu darbu, bet nu vietā būs vēl jāpaskrāpē, jāpieiet klāt, un... Pieiet klāt, un te tēniņu sīkrīt, jā. Nu, kā ir tur rūlīt paredzēts, nu, to afēni skarsēt un rūlēt. Tad rūlīts tikai. Nu, tā. Ir jau kaut kā tur, kaut kā. Šitā, nu, tas vienkārši krāp, nu,
Un taisnē, ka skrapējies un viss. Pišķi tas turīšs, nu, pieslīpē, lai viņi, nu, es skrapējās, nu, špīr pieslīpē. Paši turīšs uz augšu dzēt. Pišķi uz augšu, lai vidi tikai skrapējās un turīšs neskrapējās. Un, un tādā veidā vēl būs visam jāpāriet. Nu tā jau no tāda augstuma jau izstās viss okei. Okay. Izstās viss okei. Okay. Izstās viss ideāli, bet kad pieliek lampiņu klāt, nu tad jā, tur vajag pieskrāpēt. Un tur tas skrāpējums tur ir piegriezt viņu nevar, viņu tur, nu tas ir tur milimetru desmitdaļu, simtdaļās tas iet, tikai tas tur tā simtdaļās tas iet. Nu viņi pārklāt, nu ne, viņš tagad, tas ir dabīgais linulējs, viņš bija rūlī, viņš šikās piestis, bet viņš bišķi tur staigā, tādos pa maliņu bišķi tur ielietas, nu dabīgais linulējs, viņš tāds diezgan ciets mals tur, ne, nu īstenībā jau līdzeni, īstenībā, nu tā. Un tās ir, es nesaku, gribēju, ka viss tu gribēju, kas saucās tā šovīt. Ārā bezvēšs ir, ārā bezvēšs, augsti, tā, ka karoks, karoks, ciet, karoks, kāds ir bezvēšs, neplīvo. Tā redzēja karoks, ar šitā stūra, ziet, ir tas stūris, dzēst, tu var redzēt. Karoga. Ok, vējš ir vai vējš to uzmetāts ļoti ērti. Nu ok, šodien beigas jau pusseši, kamēr tas ir, kamēr satīrīs, būs jau seši. Tā, 15. marts, tiek šuvīti iekšā, tiek šuvīti ielikt jau. Tā, to jau pagaišu neļiek, vakar liku šito šuvītu, te šuvītu ieliku, notīrīju, tur šuvītu, tur līdz galam neastaisīju, tur redzēt atzīmi, tur tādu zīmlītu uzīmējis, kur būs tas priekšā, tur līdz tam uzēsīju. Tā, šuvītu tik ir, meklē šito bistīti metālu. Kad ir pēdējot arī šovīt, jau var redzēt pa telefonu tā. Vakarā izfrēzēju, tagad gals pigriez gals. Tie tā šovīt, ka tā. Man vajag viņa bišķīt metālu iztīrīt. Es te maliņu bišķi patīrīt, bišķi jāpaskrāpē. Un tādā veidā jāpatīr, pēc tam jāizsūc. Es visu reizi izfrēzēju. Vajag bišķi patīrīt. Nekāda grūža nav. Nu, viņš tāda nav pārāk asa. Tāda, nu, tāda. Bet asāk nekā otiņa. Otiņa. Tā iztīram. Pabežam tā. Es viņu ielaidu, linulējis 2,5 mm, es kaut kā 2,2 mm izfrēzēju. Es viņš līdz pašai apakšai nav, viņam ir linulētas siets, nu, kas ir linulētas siets, redzam to pašo. Bet, kad siets, tad viņš tur spurojās, labāk, nekāda labums nav. Ak, te var vairāk redzēt, līmu redzēt. Es pirmais arī pastūst, kā tas viss iztās. Maliņu bišķi nokasīja, ka izfrēzēja. Nu, sākam nekasīja, pirmais saprast, kāpēc man tāda slika griežās. Es tiek maliņu tur vienkārši vajadzēja. Ok, te kur. Ok, un tad pēc tam izslaucīsim. Vienu, nekā tā. Nekā. Visfrēzi. Un te. Frēzīt vienu pusi.
Man nezinu, kāpēc kaut kur skrāpējās. Tas viss, man tāpēc plāk, augšā bišķi redzēja, kaut kur bišķi, nu, kaut kur pīlīp klāt. Kāds gabaliņš no tā linolēna kaut kur švīk plāk. Tā. To mēs iztīrām. Tā pārējām, pāri. Skatāmies, kā tur sanāk. Tā. Priešu. Skatāmies, no, normāli tīri, pirējais skatāmies, cik tīri sanāk, tas frēzējums, tā, uz priekšu, līm un grīri, ai, piedzīt, tāda, no, tāda, ko tu redzēji, tāda, zinu, visu reizi, ka laid, kaut kāds pārbāršu, nu, tā ir šīts, pupa mīz, tā, bet, nu, kad nāk, nu, tie ir ar šitā, kas saucās, ar to šķidinātāju, kas sauc, šķidinātāju, kā to okļosās, to lakbenzīns vai kaut kas, vaidspits, ovā tā ir vaidspits, nu, tie ir bišķēļājums tāds, vēl slidīgs pirējais, tā, es sagatavojam, ka tas būs labi. Meklēšu to, šito es ilgi meklēju kādu 20 minūtes. Ko es nometis, tā arī bija nometis pie pēdējais. Un tā jāpaņem puses uzreiz šitas. Un jāizsūts, viss jāizsūts kārtīgi. Pasies, pagājās no tās bišķēšanas, viņš ir pats spīdīgs palicis. Dzied, bišķi pats spīdīgs. Šā nugrauc, viņš bišķi saka, ka uzpulēja. Tas ir labi. Tas ir labi. Un tā, tas man taču. Šis pēdējais divas šūs. Vispārējais sašojas esmu. Un tā kā. Ok, darīsim. Tā, šuvi beigos es rastu tikai ar asmenīti ņem. Tā. Tā, sturīts ir, ielicis jau vienreiz nogriez. Kaut kas te būs ienākas lapiņas nāk. Tā. Un tās ienākas pusti. Sākās. Kad spiež, kaut kā tik spiežas iekšā. Tā.
kur ir višķi, nav vienāds augstums, tur pēc tam pikasīs. Tu līmu vienlēt višķi, te staigā, augstums pa simtdeļ, nu tik ideāli jau nav. Vienu reizi es te jau noņem nos to milimetrus kaut kādu no lineāla pilikla. Kaut kur jau te bišķi nav, bet nu... Šis pagaidām, kas man labākais, kas sanāk. Labāk. Tā tālu ir. Ok. Tā. Tā.